Gan tikai viena labā sajūta būs, un tā bija šī. Čau visiem, tā ir Santa, un šeit ir Justīne. Varbūt daži no jums viņa atcerās. Tātad šodien mēs filmēsim Whisper Challenge. Tas ir tad, kad viens uzvalk austiņas. Un es pēc vēl lielākas muļķis tas ir austiņa. Jā, viens uzvalk austiņas, o otrs izpļauj daļas frāzes. No kādiem diviem vārdiem, ne vairāk. Jā, un tad otram ir jāmin. Nu jā, tā kā jāskatās un jālasa no lūpām. Jālasa no lūpām, tā kā jāskatās acīs un tad jāspar vaļā. Tagad man kaut ko arī saki, nesaki man pārāk skaļi, jo varbūt es tomēr dzirdēšu. Bet tu tā, ka tu varētu arī dzirdēt. Es nesaprotu neko, labi būs labi. Tā, tad es viņai teikšu tā kā pirmo vārdu un pirmais vārds būs. Smirdīgas zeķes. Tātad. 3, 2, 1. Smirdīgas zeķes. Paga, var vēl vienreiz? Jā, jā, protams. Lasa no lūpām, jā. Tas bija balts! Smirdīgas zeķes. Emīls salātas! Smirdīgas zeķes. Emīla zeķes? Es nesaprotu. Kāpēc mēs tam Emīlu runā? Emīls ir mūsu kā Emīļš, mēs bieži par viņu runājam. Vecas rozes. Vakcinētas rokas! Vējā! Tavas rokas ir riktīgi vakcinētas. Tā, labi. Netīri zobi. Vakcīna soma? Netīri. Netīri zobi. Svecīta somā! Un ko tu teici īstenībā? Tu burtiski reāli tā kā izrāva man vārds no mutes ārā. Tur vakcīna rokā vienkārši. Es teicu vakcīna rokā? Es teicu fucking vakcīna rokā. Nevalo. Nevis vecas rozes, bet vakcīna rokā. Skaidrās. Tu dzirdi, ko es saku? Jā, bet varētu lūdzu citu, man šitā nav tik ļoti iepatikasies. Nu, pasaka kaut kādos vārdus. Divus. Pulkstiem trīt kājas. Putnu zieps. Ok, būs labi. Būs labi. Zaļie zirnīši. A, tu jau sāki? Jā. Vēlreiz? Zaļie zirnīši. Vēlreiz. Zaļie zirnīši. Īsti satelītis linos kaut kāds. Zaļie. Satelītis zirnīši. Čikšķir, nē. Pēdējo vārdu vēlreiz. Satelītis un? Zirnīši. Čikšķiks. Labi, iesam pienākamā vārda. YouTube video. Klūgu. Kāds klūgu un otrs vārds? Video. Nē, saki visu labā kopā. YouTube video. Klūgu vīpeksis kaut kāds vēstnesis. YouTube video. Lūpu. YouTube video. Klūgu video. YouTube video. Lūpu video. YouTube video. Klūgu video. Tomēr būs klūgu video. Nu jā, jā. Rozā orhideja. Rozā korseta. Rozā orhideja. Rozā tualete. Rozā orhideja. Nē, kaut kas garāks. Kas tas pēdējais? Rozā orhideja. Tualete. Orhideja. Rozā. Orhideja. Tualete. Orhideja. Tualete. Orhideja. Tualete. Man tāds orhideja. Tualete. Orhideja. Tualete. Orhideja. Tualete. Jā. Nu bija trīs. Ar ko tālāk? Tagad mums jāpastās, kur vinēja, kur atvinēja. Es domāju, ka tu vinēja, jo tā kā es teicu vienā YouTube video, tad jau tiek teicu klūgu video. Jā, tu vismaz vārdu video uzminēji. Nu arī par rozā orhideja, tas mēs uzmanēja vārdu orhideja. Es neteicu vārdu orhideja. Fui, nē, tas nevārds rozā pieteic atvainojas. Tu arī vismaz vienu vārdu atmanēji. Ja kuru tad?
Es aizmirsu, ko jāpastāst. Ai, nu tagad jāatina tādas video riktīgā. Nu, tā kā, nu, tu vienu vārdu uzminēji. Es pieņemšu, ka es piemēram vinnēju. Bet, nu, tu vienu či... Es pieņemšu. Es pieņemšu, ka es vinnēju. Pagad, nu... Nu, jā, tu uzminēji divas, es uzminēju vienu. Protams, šī ir man labā sejas puses. Mēģinu viņu kaut kā dabūt iekšā kamerā. Tā, tad, paldies, kad... Paldies, ka skatījāties. Jums patika šis video, tad spiežiet like. Un jūs varat rakstīt komentāros, kādus jūs vēl tā kā gribat, lai mēs lietas uzfilmējam. Lietas, piemēram, tur kaut kādu kaktusiņu vai kaut kādu dabas parādību. Jā. Un tas arī būs viss. Jā, paldies, ka tur ir uzmēs mēs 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 mēs